Re, viss ēters ir te! Divas no mazām autoostām Ilūkstes un Dagdas atkal ir atvērtas. Pašvaldības lēmušas apmaksāt uzturēšanas izdevumus, taču Kārsavā autoosta joprojām ir slēgta. Autotransporta direkcija pārtrauca dotēt vairāku mazo autoostu izmaksas uzgaidāmo telpu uzturēšanai un trīs mazpilsētās tās slēdza. Dagdā un Ilūkstē attiecīgi Krāslavas un Augšdaugavas novada pašvaldības līgumu ar autostu Eku īpašnieku SIA Daugavpils autobusu parks noslēdza pirms pāris nedēļām šūruden. Līdz ar to uzgaidāmās telpas, jeb autostas, pasažieriem atkal ir vaļā. Kārsavā autosta joprojām ir slēgta, taču vietējā pašvaldībā saka, ka pasildīties un sagaidīt savu autobusu var ielas pretējā pusē esošajā kultūras namā. To uzzinām no Ludzas novada pašvaldības pārstāvis, taču nekur citur, piemēram, uz autostas durvīm, informāciju par šo iespēju neatrodam. Neviens viņu nevēl vaļā. Domē arī neko. Tas tās ir kā, ka var uz to kultūras namu iebrauc. Nu, vēl, nu... Negribētā tā ir. Jā. Ir apkure un šeit ir arī tualetes, tā kā es domāju, tādējādi cilvēkiem, nu, tas ir... Viens labs piedāvājums. Bet pats īpašnieks nebija sazinājies tādā veidā, kā viņš nepiedāvāja pašvaldībai šīs sēkas. Kārsavas autostas īpašnieki akciju sabiedrība Rēzeknes autobusu parks izvēlējās meklēt tīrniekus, komersantus, taču ar to īsti neveicās. Pašvaldībā vērtē, ka iespējams cena ir par augstu, uzņēmumā to neatklāja. Varam izskatīt jebkurus risinājumus, bet kad man būs ar ko runāt, tad es varu pateikt, kas, cik tas maksās, kādas izmaksas es uz sītinātu nevaru pateikt. Bet, protams, tās nav kosmiskas kaut kādas cenas. Tā ir normālās tirgu cenas Kārsavas apvidū. Jā. Viņa apstiprina, ka tagad pārunas notikušas arī ar pašvaldības pārstāvi, bet par telpu īri interesējas arī kāds komersants. Attiecības starp pašvaldību un pārvadātāju noteikušas arī Preiļu autostas likteni. Tur autosta ir vaļā, turklāt tā kā pasažieru aprite šeit ir lielāka, to dotē arī valsts un tests strādā kasiere. Tomēr autostas ēkai no ārpuses drūpa apmetums telpa tiek slikti apsildīta ar apaļajām krāsnīm un labierīcību šeit nav. Protams, gribētu labāko kaut ko. Ērtāku un siltāku. Eka agrāk pieturēja vietējiem pārvadātājiem, Jēkabpils autobusu parkam, bet pirms pāris gadiem to iegādājās Preiļu novada dome, sākot kalt plānus par ēkas atjaunošanu. Tas gan joprojām nav izdevies. Cilvēks var uzturēties ēkā, bet cilvēkam var uz galvas uzkrist garām ejot apmetuma gabals, teiksim, kurš būtu teiksim, tā kā nu, jānostiprina, teiksim, plus teiksim, tas vizuālais stāvoklis nevarēja veikt kosmētisko remontu, teiksim, tā kā neveicot pēc būtības šo te, teiksim, apmetumu sakārtošanu. Tad, kad mēs pieņemsim bijām kā īpašnieki, tad, protams, bija varianti, bet mēs arī gribējām kaut kādu ieguldīt, bet tomēr zemes gabals tomēr nepiederēja mums un ilgtermiņā tas bija diezgan sarežģīti un diezgan dārgi. Pašvaldība kā pagaidu variantu izlēmusi uzbūvēt un līdzās esošai autostai novietot moduļu ēku ar labierīcībām, uzgaidāmo zāli pasažieriem un telpu kasierei. Šāds risinājums nav redzēts. Tā bija mūsu iniciatīva, teiksim, kā ātrāk nodrošināt nepieciešamās telpas, neieguldot līdzekļus nekvalitatīvi un sasteigt izstrādātā projektā. Šoziem autoostu moduļu mājā preilēniešiem gan visdrīzāk vēl neizdosies sagaidīt. Arī Kārsavā un Ilūkstē uzgaidāmās telpas pasažieriem nav remontētas gadiem, un labierīcību tajās nav. Dinīģi Mļanova, Māris Justenis, Bikauskis, RedTV.